Andrejs Sozinovs policijā nostrādāja gandrīz 30 gadus. Ilgus gadus bijis Rīgas reģiona policijas pārvaldes priekšnieka vietnieks, krimināla policijas vadītājs. Pirms tam krimināla policiju viņš bija vadījis Rīgas rajona policijas pārvaldē. Sozinovs bija diezgan regulāri redzams medijos. Gan uzstājoties preses konferencēs par dažādiem noziegumiem Rīgā, gan sadarbojoties dažādu projektu ietvaros. Piemēram, dokumentālajā filmā par Imantas pedofīlu vai raidījuma aizliegtais paņēmiens operācijā Centrāltirgus cigarešu mafija. Varbūt tās mēs varam norganizēt kādu kafijas pauzu ar klinģeri, lai mēs redzam pirmie. 2020. Gada rudenī nesen valsts policijas priekšnieka amatā ieceltais Armands Rūks aizrotēja Sozinovu no Rīgas uz Jelgavu, uz Zemgales reģiona pārvaldes krimināla policijas šefa krēslu. Pusgadu vēlāk, 2021. Gada maijā, valsts drošības dienests Sozinovu aizturēja un sarīkoja kratīšanas 18 vietās, arī atsevišķās valsts policijas ēkās. Drošības iestāde tolaik pavēstīja, ka lieta saistīta ar aizdomām par noziedzīgi iegūtu līdzekļu legalizēšanu lielos apmēros un izvarīšanos valsts amatpersonas deklarācijā norādīt ziņas par mantu lielos apmēros. VDD lūgumu piemērot Sozinovam apcietinājumu tiesa neapmierināja, bet viņš pats dažas dienas vēlāk atvaļinājās no dienesta. De facto zināms, ka aizturēts šajā procesā tika arī LPB banka drošības daļas vadītājs. Banka agrāk bija zināma kā Latvijas Pasta banka, tās īpašniece ir Mihaila Uļmena vadītā Sija Mono. Sozinovs savulaik šai bankā ir piestrādājis. De facto rīcībā esošā informācija liecina, ka bankas darbiniekam sākotnēji inkriminēta naudas legalizācijas atbalstīšana, taču procesu šai daļā valsts drošības dienests varētu drīzumā izbeigt. Oficiālus komentārus par šo procesu VDD sniegt atteica, jo izmeklēšana turpinās. Taču pagājušā gada nogalē VDD izdalīja pret Sozinovu jaunu kriminālu procesu un nosūtīja to prokuratūrai, kas jau ir cēlis viņam apsūdzību par mantas legalizāciju un dienesta stāvokļa ļaunprātīgu izmantošanu. Šo lietu prokuratūra pagaidām nekomentē, taču sola to darīt, kad process tiks sūtīts uz tiesu, kas varētu notikt tuvāko mēnešu laikā. Prokuratūra iepriekš gan pauda, ka apsūdzības Sozinovam saistītas arī ar nelikumīgām darbībām ar valsts noslēpuma objektiem. Bijušā policista aizstāvis Rinalds Bušs norāda, ka Sozinovs nepiekrīt nevienām aizdomām vai apsūdzībām, ne pēc viena krimināla likuma panta. Acīm redzam, mums ar valsts apsūdzību ir kardināli pretēji viedokļi, ne tikai par būtību, bet arī par noziedzīgu kvalifikāciju un par noziedzīgu nodarījumu sastāvu esamību Andreja Sozinova darbībās, jo mūsu redzējumā šie notikumi vizuāli pēc kaut kā var izskatīties pirmā cilvēkienā, bet analizējot notikumu gaitu, visu notikumus mēs skatu noziedzīgu nodarījumu sastāvu, izanalizējot tieši celtās apsūdzības saturu un būtību. VDD palikušajā lietā par amatpersonas deklarāciju Sozinovs kopš vasaras nav sniedzis nekādus paskaidrojumus, tāpēc viņam neesot zināms par tās virzības stāsta Bušs, kurš cer, ka tuvākajā laikā šis process tikšot izbeigts. Lai gan publiskajā telpā, piemēram, ģenerāla prokurora intervijās minēts, ka Sozinova lietā esot iesaistīti vairāki policisti, advokāts Bušs apgalvo, ka viņa klientu ar citu personu krimināla procesiem saistīt būtu pārspīlēti. Esam auguši tādā sabiedrībā, kur agarni medības ir bijuši, bija un kuriem mēs nav pazbuši, mēs jūs nebijam, ja? Gribam vai ne. Sabiedrība ņēmā mērā ir skaidrību un skaidrības rezultātā tieši rodās šīs dažādās informācijas un dažādās versijas par notikumiem. Sūdzības par Sozinovu un versijas par viņa saistību ar nelikumībām cirkulējušas jau kādu laiku. Par viņu vai par Rīgas krimināla policijas darbu savulaik ir sūdzējies gan nelēķis advokāts un maksātnespējas administrators Mārtiņš Bunkus, gan ieroču tirgotājs Arnolds Libeks. Taču Sozinovs savu amatu saglabāja vēl vairākus gadus pēc tam. Pirms 6 gadiem tika nodibināta jauna iestāde – iekšējās drošības birojas, kura pienākumos ietilps tieši iekšlietu ministrijas padotības iestāžu amatpersonu un darbinieku izdarīto noziegumu izmeklēšanu. Biroja priekšnieks Valters Mūrnieks nesen komentēja Latvijas vietu korupcijas uzturas indeksā, sakot, kamēr daļa no publiskajā sektorā strādojošām amatpersonām izmanto savu varu pretlikumīgiem mērķiem, Latvijas rezultāts korupcijas uzturas indeksā būtiski nemainīsies. Tomēr kriminālu procesu pret Sozinovu izmeklē nevis IDB, bet gan valsts drošības dienests. Kāpēc tā un vai birojam vispār ir bijusi kāda loma Sozinova lietā, noskaidrot neizdodas. De facto lūdzu iekšējās drošības biroja priekšnieka Valtera Mūrnieka interviju, taču birojā to atteica. Pamatojums: šī brīža ģeopolitiskajā situācijā ir īpaši būtiski, lai sabiedrība saņem precīzu un uz faktiem balstītu informāciju par notiekošajiem procesiem. Tāpēc vajagot iesniegt rakstiskus jautājumus, uz kuriem var sagatavot rakstiskas un precīzas atbildes. Taču arī rakstiski uz jautājumu, vai Sozinovs ir bijis IDB redzeslokā, birojas atbildi pēc būtības nesniedza. Iekšējās drošības biroja redzeslokā nonāk pārliecinošs vairākums pirmstiesas izmeklēšanas informācijas, kas saistīta ar iespējamiem korupcijas, vardarbības un citiem noziedzīgiem nodarījumiem, kurus veikušas iekšlietu sistēmā strādājošas amatpersonas.
tomēr atbild uz jums interesējošo informāciju, iekšējās drošības birojas nav tiesīgs izpaust. IDB gan ir izmeklējis lietu pret Sozinova kādreizējo padoto Igoru Ivaščenko, kura kabinetā kratīšana notika tajās pašās dienās, kad Sozinova aizturēšana. Rīgas reģiona pārvaldes krimināla policijas pārvaldes 3. Biroja 2. Nodaļas priekšnieka vietnieks. Šāds vēl pērni bija Ivaščenko amats, taču šobrīd valsts policijā viņš vairs nestrādā, de facto apliecināja sabiedrisko attiecību notaļā. Viņam pagājušā gada nogalē ir celtas apsūdzības, un arī te prokuratūra pagaidām nesniedz informāciju, solot to darīt vēlāk februārī. De facto gan noskaidroja, ka ekonomisko noziegumu izmeklētājs Ivaščenko tiek apsūdzēts par vairākām kukuļošanas vai kukuļu pieprasīšanas epizodēm. Turklāt decembrī IDB ziņoja par aizdomām pret kādu Rīgas policijas struktūru vienības vadošu amatpersonu, kas palīdzot bijušajam policistam, iekasēja kukuļus no nelegālo cigarešu tirgotājiem. De facto zināms, ka runa ir par Ivaščenko lietu. Savukārt jau tiesā ir nonākusi lieta, kurā viens no apsūdzētajiem, Gins Ginters, bijis gan Sozinova vadītās Rīgas kriminālpolicijas, gan vēlāk IDB darbinieks. Ginters savulaik sniedz intervijas kā viens no policistiem, kas notvēra Imantas pedofīlu, kurš dažus gadus visai apkaimē lika bīties par bērnu drošību. Vēlāk viņš pārgāja strādāt uz iekšējās drošības biroju. Viņa deklarācijās norādīts, ka viņš ir bijis par biroja priekšnieka vietnieks. Pirms gada viņš aizgāja izdienas pensijā un vainots tiek par notikumiem, kas notika jau pēc tam. Prokuratūrā de facto informēja, ka valsts drošības dienesta izmeklētajā lietā apsūdzētas divas personas. Valsts policijas amatpersona par neizpaužamu ziņu, kas nav valsts noslēpums izpaušanu, bet privātpersona par šo darbību atbalstīšanu. Pieminēta amatpersona ir Ginta Gintera dēls Kārlis Augusts Ginters, kurš ir policijas kadets. Šobrīd no amata atstādināts. Kas par ziņām tikušas izpaustas, prokuratūra nekomentē, jo neesot zināms, vai tiesa gada nogalē neizlems lietu skatīt slēgtā sēdē. De facto noskaidroja, ka lieta visticamāk tika sākta pēc bijušā iekšlietu ministra Sanda Ģirdjana iesnieguma ģenerāla prokuratūrā. Tā pamatā bija portālā pietiek.com pērn maijā publicēta fotogrāfija, kurā ministrs redzams kādā kompānijā. Viens no bildē Ģirdjanam blakusstāvošajiem pagājušajā martā tika aizturēts un apcietināts aizdomās par kokaīna glabāšanu realizācijas nolūkā. Ģirdjans de facto par bildi skaidro, ka 2019. Gada vasarā kādās viesībās nofotografējies ar citiem viesiem pēc viņu lūguma. Politiķa versija ir, ka vēlākā amatpersona, kam bijuši pieejami lietiskie pierādījumi narkotiku lietā, aizturētā vīrieša telefonā pamanīto bildi nokopēja vai pārfotografēja. Savukārt publiskajā telpā foto nonācis, lai mēģinātu viņu kompromitēt, pieļauj Ģirdjans, kurš uzsver, ka viņa iesniegums prokuratūrai bija par faktu, ne par kādu konkrētu personu. Protams, ka strādājot kā iekšlietu ministrs, es arī tiekos ar dažādiem ziņu nodevējumiem, aģentiem, kuri sniedz man informāciju. Man gāja runa, ka attiecībā pret mani ir tāda izsludināta atlīdzība, lai atrastu jebkādu kompromātu, un tas bija saistīts vēl vienreiz ar izmaiņām un reformām valsts policijā, rotācijām un ar saistībā ar cigarešu kontrabandas apkarošanas aktivitātēm. Un, principā, strādāja personu grupa. Es pats esmu redzējis, ka brauc attiecīgi seko, brauc mašīnas netraferētas. Man ir bijuši pat situācijas, ka liekas, ka kāds ir mājās bijis, noņēmis signalizāciju. Savukārt Gins Ginters telefons arunā de facto pauda neizpratni par šo kriminālu procesu un minēja, ka nolēmis līdz tiesai paskaidrojums lietā nesniegt, jo to darīt neesot vērts. Viņš gan uzsvēra, ka ar Sozinovu šai lietai neesot vispār nekāda sakara. Abu Ginteru aizstāvis arī Rinalds Bušs, kurš apgalvo, nevienam no viņiem netiek inkriminēta kaut kādas bildes nodošana publikācijai portālā.